Dienu jūs nebija, bet es priecājos, saprot, ka jūs esat autors. Šodien ir tāda īpaša diena, jo pirms mēs sākam mūsu diskusiju, mēs atklājam izstādi un tas saupas, lesi un tu vari. Un prāt, ir tāds ļoti, ļoti iepismojoši, tikai vienā šajā zālē ar daudz sēdošajiem, ne tikai mūsu parādītiešiem, bet, manuprāt, galvenokārt vienam cilvēkam. Un es nolasīšu no moto, kas rakstīts izstādes anotācijā, ka izstāde ir tāds par cilvēku varēšanu, gribu un varēšanāšanos, jo cilvēks vēlas stiprāk par savu likteni un paši izlēmt, ko viņi darīs. Parolimpīši cilvēks spēja esenci. Tie, kurus vēl nesen pievest tikai žēlot, sasniedz vairāk nekā gaidīts no veselējiem. Taču mūsu katra dzīvē ir klītums, pēc kuriem jāspēja izcelties. Mums katram ir jānotiek.